Labvakar! Jūsu uzmanībai priekšvēlēšana diskusija raidījums Novada izvēles Latgale balso. Šajā raidījumā runāsim par Aknīstes novada problēmām un iespējamo attīstību nākamo 4 gadu laikā. 2013. Gada pašvaldību vēlēšanām Aknīstes novadā iesniegti 4 saraksti. Diskusijās piedalīs 3 sarakstu pārstāvi, un tie ir: Vienoti novada izaugsmē Jānis Vanaks pirmais sarakstā, Jānis Vanaks, CIJ būve, Valdis Loceklis, Aknīstes novada pašvaldības deputāts. Labvakar! Labvakar! Nākamais par attīstītu novadu Andris Zībergs pirmais sarakstā. Andris Zībergs, Aknīstes novada pašvaldības nekustamā īpašuma speciālists, zemnieku saimniecības Kalna Rūdupes īpašnieks, Latvijas augļukopu asociācijas biedrs. Labvakar! Labvakar! Vienoti novadām Viedzene pirmā sarakstā. Viedzene, Aknīstes novada domes priekšsēdētājas vietniece. Labvakar! Labvakar! Diemžēl mēs savam novadam atteicās piedalīties, jo no šī saraksta deputātu kandidātiem esot ļoti daudz darba. Pirmais jautājums deputātu kandidātiem – viena minūte laika, lai atbildētu. Kāpēc jūs vēlaties pēc pašvaldību vēlēšanām pārstāvēt Aknīstes novada domi? Lūdzu, jūsu minūte vienotu novada izaugsmē. Tā, nu, vēlreiz labvakar Aknīstes novada iedzīvotāji. Kāpēc es to izvēlējos? Pirmkārt, Aknīstes novadā ir ļoti daudz tādu darbu, kuri ir iesākti un vēl nav novesti līdz galam. Tāpēc arī gribētos vēl turpināt šo iesākto darbu un kandidēt vēl ar šo sarakstu, kurš ir ļoti labi izstrādājis programmu, es uzskatu, uz nākamajiem 4 gadiem. Paldies par attīstītu novadu. Zīberga kungs, lūdzu, jūsu minūte. Tā, vēlreiz labvakar Aknīstes novada iedzīvotājiem un, protams, visiem pārējiem. Tā, kāpēc mēs vispār nolēmām startēt? Aknīstes novada domē, mūsuprāt, ir dažas problēmas, ja, kuras mēs ar savu piedalīšanos un teiksim, iesaistīšanos, vai, teiksim, ja mēs tiksim ievēlēti, daļai atrisināsim. Pirmais, manuprāt, Aknīstes domē visus šos 4 gadus ir pietrūcis viens būtiskas lietas. Tas ir radošu ideju. Un, teiksim, arī prāta, ja, vai kā tev labāk pasaka, intelekta, lai šīs idejas realizētu. Nākošais, principā, man tā šķiet, ka Aknīstes domas pašreizējiem sastāvam daļai ir bailes no radikālu, bet nepieciešamu reformu realizācijas. Šajā ziņā es pirmkārt domāju skolu reformu. Teiksim, bija ļoti... Paldies jūsu laiks. Vienotam novadam, lūdzu, jūsu minūte. Labvakar, Aknīstes novada vēlētāji. Esam nolēmuši piedalīties šajās vēlēšanās, jo mūsu komandai ir zināms pašvaldības darbs, un arī man personīgi ir liela pieredze pašvaldību darbā, jo 15 gadus esmu strādājusi kā Asaris pagasta padomes priekšsēdētāja, un šos 4 gadus esmu bijusi Aknīstes novada domes priekšsēdētājas vietniece. Ir zināmas novada problēmas, ir uzsākti un arī pabeigti vairāki projekti. Ir siltināta vidusskola, bērnu dārs, ir realizēti ūdens projekti Gārsenes un Asaris pagastos, rekonstruēta tranzīta iela Aknīstē, un tā kā arī darbs ir jāturpina, kaut vai pie Aknīstes ielas rekonstrukcijas, un tāpat arī ielu apgaismojums un ūdens saimniecības sakārtošana, tāpēc vēlamies darbu turpināt. Paldies, jūsu laiks ir beidzies. Zīberga kungs jau pirmajā jautājumā skāra otro jautājumu, un tas ir, kā jūsuprāt ir strādājusi pašreizējā Aknīstes novada doma šo 4 gadu laikā? Ļausim Zīberga kungam turpināt, lūdzu, jūsu minūte. Es pirmkārt vienīgais no klātes šajiem iepriekšējo sasaukumu tā kā nepārstāvu, ja. Kā ir strādājusi. Īstenībā ir veiktas daudz nopietnas lietas, teiksim, tā pati komunālā saimniecība sakārtota pirmo reizi, teiksim, tik lieli ieguldījumi ir bijuši pirmo reizi visā Latvijas neatkarības laikā, jā. Bet
ir teiksim, citas lietas, kurām dome sarežģītas lietas, kurām dome, teiksim, nu, garām ejot pieskarās, bet viņas nerisina. Teiksim, tāpat, ja iesāk par to skolu reformu, jā, pašreiz iepriekšējā saslimu laikā bija, nu, teiksim, visām trīs skolām nomainījās direktori. Šajā laikā bija ļoti liela iespēja samazināt izglītības izmaksas, nelikvidējot skolas. Teiksim, uztaisīt uz visām trīs skolām vienu, lai būtu viens direktors, pārējās būs strādāt kā filiāles. Nu, šajā gadījumā ietaupīt naudu, kur varētu izmantot kaut kur citur. Tas netika izdarīts. Paldies, paldies, lūdzu. Vienot novadam, kā strādājusi pašreizējā doma? Par cik esmu bijusi arī kā novada domas priekšsēdētājas vietniece, tad uzskatu, ka padarīts ir ļoti daudz, jo nu nosaukti minētie projekti, ko es jau teicu, un tāpat arī ir tālāk plānots veikt vairākus projektus un darbus, un tā, ka īpaši jāstrādā vēl būtu pie pašvaldības ceļu sakārtošanas un arī jārisina sociālās problēmas. Un arī gribētos vēl drusku pieskarties uzņēmējdarbībai, jo iedzīvotājiem ir jānodrošina darba vietas. Un tāda jauna doma, kas mums tā ienāca prātā, ka varētu jauniešus piesaistīt, rīkojot ēnu dienas tieši novada uzņēmējiem, lauksaimniekiem, speciālistiem, jo nu, jaunieši tomēr arī daļēji neiepazīst to darbu, ko varbūt arī ikdienā varētu turpināt strādāt novadā. Paldies, vienot novada izaugsmē, lūdzu jūsu minūte. Par skolām runājot, šeit Cīper kungs pieminēja, es uzskatu, varbūt tās skolas tiešām, kā viņš saka, vajadzēja nedaudz to visu pārveidot, bet mēs taču dzīvojam priekš saviem novada iedzīvotājiem, jo iedomājieties, ja tam bērnam ir jāceļās kādos 6 no rīta un jādodās uz aknīsti un vēlu vakarā jāierodas mājās. Kas notiks ar tām ēkām, ja tās skolas tiks likvidēta? Gārcenē ir pils. Es uzskatu, ka tā arī ir viena tāda, nu, liela atbildība par to arī. Tas ir arī jāuzņemās. Bet par to, kā domi strādājuši 4 gadu laikā, jūs prāt? Par domi. Saistībā par domi cita runāšana ir pilnīgi. Dome, es uzskatu, strādāja normāli. Vienīgā, ko es uzskatu, lielākā problēma bija domē tas, kad domē, pašā domē tieši bija pat daudz tieši domes darbinieku, kas traucēja varbūt daudz kur pieņem tādus ļoti svarīgus saimnieciskus jautājumus. Paldies! Kā pārējo domā, daudz domes darbinieku ir Asaras domē? Lūdzu, vienot novadam. Nu, tie darba pienākumi ir sadalīti un liekas katrs veids nu, tas, kas ir nepieciešams. Un vienīgais, ko es uzskatu, mums novadā būtu ļoti vajadzīgs vēl projektu cilvēks, projektu vadītājs, jo nu, tas darbiņš, projektu vadīšana, piemēram, arī man tika uzticēta, plānotāja tika uzticēta, tagad arī būvinženieris pieņemts, un pat man liekas vēl kā projektu cilvēkam mums novadā trūkst. Tā daudz nav darbinieku? Nē. Kā jums šķiet, var attīstīt novadu? Minūtes laikā uzspēšu, jā, tad pirmkārt es Vanaga kungam gribu oponēt, vai viņš, es nezinu, vai viņš nedzirdēja vai kā, bet es runāju par skolu reformu, jā, nevis pašlaik likvidējot skolas, bet gan samazinot administratīvo aparātu, teiksim, direktor, būtu viens direktors, trīs filiālis, jā. Tālāk par iepriekšējo sasaukumu. Strādā traucēja nevis par daudz pašvaldības darbinieku, bet kopumā, jā, kad 6 skolotāji no 13, teiksim, viens medicīnas darbinieks, no arī pašvaldības darbinieki, kuri īstenībā nu, strādā budžeta iestādēs, kuriem maksā naudu no budžeta un liela daļa. Nu, es atvainojos varbūt dažiem, bet nu, viņi nezina, kā naudu nopelnīt un kā naudu jātaupa. Jūs solāt, kad arī pašvaldības administrācijā strādājošo funkcijas ir jāmaina, un turpmāk jūs neparedzat algotu priekšsēdētāja vietnieku amatu, uzsverot, ka kad ir jāpārskata arī izpildu direktora šīs te funkcijas? Principā, Aknīstes novads ir pēc pašvaldu likuma izvēlējies dārgāko modeli administrācijai. Ja? Priekšsēdētājs, priekšsēdētājs vietnieks, izpildu direktors.
atbilstoši likumam pašvaldībās zem, kurās zem 5000 iedzīvotājiem var, teiksim, pat nebūt izpildu direktors, bet, manuprāt, drīzāk liederīgāk būtu izpildu direktoru amatu, protams, atstāt un priekšsēdētāju vietnieku, atbrīvot to priekšsēdētāju vietnieku amatu likvidēt un, teiksim, par to ietaupīt to naudu, kā jau arī viņa minēja, mums trūkst projektu vadītājs. Teiksim, par to naudu varētu nolgot projektu vadītāju. Kā jums šķiet, izpildu direktors ir nepieciešams? Vai... Izpildu direktors noteikti ir nepieciešams. Pilnīgi piekrītu Vietas kundzei, izpildu direktors ir noteikti vajadzīgs. Vienīgi maza niance. Izpildu direktoram varbūt vajadzētu nedaudz pieturēties pie tādām lietām, kā daudz vairāk sekot savus tieši padotos darbinieks, kas ir. Un tad es domāju, arī nebūtu tādu problēmu, kad jāsāk domāt būt par izpildu direktoru kaut kādu likvidēšanai par kaut ko. Par attīstīt nodu lūdzu? Tā, es bišu tieši par izpildu direktoru. Jā. Par izpildu direktoru funkcijām, kādas izpildu direktoram būtu jāveic funkcijas, skaidru un gaišu runā likums par pašvaldībām, teiksim, 68. Šķiet pants, jā, un tāpat tās deputāta pašu pieņemtais pašvaldības iekšējais nolikums par pašvaldību. Tur ir definēts, ka galvenās funkcijas, kas izpildu direktoram būtu jāveic, ir domes lēmumu realizācija un izpildu direktoram būtu jāatbild par kapitāla sabiedrībām. Tieši šie ir jautājumi, kurus izpildu direktori pašlaik risina ļoti minimāli. Teiksim, ja man būtu vairāk laika, es varētu arī ar cipariem to visu pierādīt. Par šo izglītības reformu, par attīstītu novadu, jūs teicāt, ka tomēr pašreizējā doma baidās no šīm reformām, un tas ir nesaimnieciski un nepamatoti. Ko pārējie domā? Vai, teiksim, arī Asaris pamatskola jums ir pavisam neliela? Pagājušajā gadā tur bija 42 skolēni. Nezinu, kā šogad ir mainījies vai nav mainījies. Abas divas pamatskolas, gan Asaris, gan Gārsenes, ir skolnieku skaits zem 50, bet atkal analizējot tieši to direktora darbu, jo tomēr ir jābūt cilvēkam uz vietas, kas visas tās problēmas redz, un es uzskatu arī tā, jo par to mēs bijām runājuši, ka varētu būt viens direktors uz visām trim skolām, bet kas tajā brīdī tomēr ir, notiek dažādi gadījumi, un direktors ir viens no tiem, kam ir jāuzņemas atbildība un jārēģē uz visu notiekošo. Bet kā jums šķiet, cik ilgi varēs pastāvēt šīs te pamatskolas? Kamēr būs bērni. Jo, protams, ja būs jāpieno vairākas klases, tas nebūs iespējams uzturēt, bet vēl šogadu es domāju, ka abām skolām ir jāpastāv. Kā jums šķiet, cik ilgi varēs pastāvēt? Vai nebūtu, teiksim, jau ātrāk varbūt pieņemt to nepopulāro lēmumu, un tas būtu iespējams labāk arī pašiem skolēniem? Nē, noteikti. Es uzskatu tā, kamēr būs bērni jāpastāv un tā šīm mums skolā, Asarī un Ansenes skolai un Gārsenes skolai. Bet kas ir saistībā par vadītājiem, teiksim, par direktoriem? Mēs redzam, kas mums notiek, teiksim, tādā pašā mazā pārvaldē kā Gārsenē, kur tiek aizvietoti pārvaldžu vadītāji. Tomēr es arī uzskatu, ja nebūs skolā tā direktora, šī skolā notiks tāpat, kā notiek vienalga kādā iestādē, kur kāds tikai nedaudz pieskata. Tomēr direktors ir vajadzīgs. Bet kamēr būs bērni, jūs jau redzat šo demogrāfisko situāciju, cik ilgi šīs pamatskolas varēs pastāvēt? 2 gadi? Varbūt. Es to nevaru pateikt. Varbūt jaunā doma nāks domās pilnīgi savādāk. Es šo lietu nevaru pateikt, bet es esmu tikai par to, ka šīm skolām ir jāpastāv. Viens ir bērni, otrs tomēr tās arī ir ēkas. Paši saprotam, ja nebūs bērni, nebūs ēkas. Pirmkārt, vēlreiz atkārtu, es nerunāju par skolu likvidāciju. Jūs te uzreiz uzķerat tā, ka... mēs taisamies likvidēt. Jūs par to, ka viens direktors, bet arī jūs par izmaksu samazināšanu. Jā. Piemēram, tā ir tomēr ļoti liela problēma, kad līdzekļu trūkst.
Izglītībai viņi ir nepieciešami, lai skolas būtu modernas, jā, mūsdienīgas, tur ir vajadzīga ļoti liela ieguldījuma, un mēs neskatāmies, kā mēs varam izmaksas samazināt. Mēs, jūs prāt, ar vienu direktoru šīs izmaksas no tā, jā, lielā mērā tiktu samazinātas? Nu, kaut cik tiktu samazinātas. Nu, bet tomēr, ja šis skolānu skaits ir ap 40, cik ilgi tad šī skola varēs pastāvēt apvienotās klases, visas būs, tas taču arī nav risinājums. Nu, protams, un tas traucē arī mācību procesam un kvalitātē, jā. Kas, teiksim, pie likvidācijas, jā, ja nonākam līdz tam, jā, svarīgi būt, tas mums arī programmā ir ierakstīts, jā, kad ēkas nedrīkst nekas slikts ar viņām notikt, jā, viņām ir jāfunkcionē. Un otrs, kas nav programmā pieminēts, nedrīkst tieši vietējie kadri zaudēt darbu. Tur ir jāizdomā kaut kas cits, jā. Paldies. Vai kādam vēl, kas ir piebilstams par izglītības iestādēm? Lūdzu. Tad varbūt arī šī programmā pirms arī vajadzēja izdomāt, ko darīt ar kadriem, kur viņi paliks. Bet saistībā par ēkām noteikti, ja tiks likvidēta skola, es nezinu, kas vēl no kādiem līdzekļiem tiks šī skola uzturēta. Paldies. Tagad piedāvāju noskatīties kopā ar Aknīstes novada attīstību domā paši iedzīvotāji. Kas ir mainījies 4 gadu laikā? Asfalts mums tagad uz Jēkabpili ir. Nebija līdz šim grantēcels, bija pagājušu vasaru augšā pie domes ar asfalts visu tiltu jaunu, pilnīgi jaunu remontēja. Mums ir uzcelta slimnīca par, par Eiropas naudu, par kādu tur naudu uzcelta. Jauna slimnīca, jauna nodaļa, pilnīgi gada laikā virtuve uzcelta. Katlu māja tur 4 gadu laikā viss ir uzcelts. Es teiktu, lielākoties Aknīste pat ir izkopta. Saremontēti ceļi, ietves, skolā remonts uztaisīts, sporta zāle atjaunota. Mazliet piesādās pie laukuma ir. Sakopti ceļi, strāda jauna ir. Vispārs. Tagad vēl projekts turpināsies ceļus atjaunos. Un skaistāka pilsēta palikusi, turisti brauc daudz. Ko nepieciešams uzlabot? Vajadzētu tirgus laukumu uztaisīt. Nu, lai jauniem būtu darba vietas, ka Rīgā strādā, tur nav beiguši augstskolas un nav darba. Man tu trīs mazdēli strādā Rīgā. Tervisos strādā, tas ar kaut kur citur strādā, nav nevar tā tik darbos kā vajag, kā gribētu pēc profesijas. Cerams, kaut ko smēnīsies labopos. Vairāk kādas aktivitātes būs, balles, disenes, kaut kas tāds jauniešiem. Jo īpaši vakaros šeit nav ko darīt tā. Un kā ir ar darba iespējām Aknīstē? Darba var atrast, ja ļoti grib. Ja ļoti grib. Problēmas ļoti lielas ir ar kaplīču. Ļoti lielas. Visas partijas ir solījušas nekad nav. Un arī veca ēka ir, kur kādreiz bija bērnu dārs, varēja uztaisīt. Jo pa visādiem būciņiem un kur tik un kā tik var. Un morga nav kārtīga vispār. Aknīstē, pat nav kur cilvēku nolikt. Tāpat ir kapliča. Tad to veco koku jautājums vēl ir. Un cilvēku attieksme par atkritumiem, par visu. Pensionāriem mums tas, kas ir, tas ir. Strādājošajiem varbūt tur tā jāpadomā par darba vietām. Jo tie galvenais, kas ir, kas braucas to garšanas psihoneiroloģisko slimnīcu strādā. Nu, vairāk jau mums te nekas nav tās iestādes, kas te ir. Nu, zemnieki, spēcīgi vēl. Es redzu, ka šeit neko nevar atrisināt. Nu, tas darbs nav, nekas nav. Un ko jūs gaidat pēc pašvaldības vēlēšanām no jaunā domas sastāva? Godīgi sakot, neko. Es neticu viņiem. Pozitīvi tas, kad Aknīstes iedzīvotāji tomēr atzīst, ka 4 gadu laikā Aknīste ir attīstījusies. Tomēr ir arī problēmas. Infrastruktūra nepieciešams sakārtot, nepieciešamas darba vietas, lai cilvēki tur dzīvotu. Kā jums šķiet 4 gadu laikā vai reāli infrastruktūru sakārtot un veidot arī jaunas darba vietas? Veicināt, lai būtu šīs te jaunās darba vietas.
Lūdzu, kurš vēlas izteikties? Jā, darba vietas tā ir problēma. Nu, nezinu, ir jāpiestrādā. Mums, neko mēs it kā jauni neizdomāsim vēl, ir jāpiestrādā daudz pie vecā. Varbūt tiešām ir lielāka vēl sadarbība jāveido ar tādiem uzņēmumiem kā Nordtorf, arī ar Aknīstes psihoneiroloģisko slimnīcu. Arī tur tomēr šie ir divi, kas mūsu lielākie darba devēji. Varbūt ir jācenšās vairāk veidot sadarbību ar mūsu pašu uzņēmējiem. Kāda varētu būt šī sadarbība? Veidot, nu es nezinu, varbūt jāveido ir kaut kādu kopēju, nu, teiksim, jāveido kaut kādu kopēju ar viņiem tādu kā padomi, lai varētu vienoties tieši par šo visu lietu. Nu, tad paldies, ka domā pārējie. Lūdzu, par attīstītu novadu. Es domāju, tieši par infrastruktūru, jā. Par infrastruktūru un darba vietu radīšanu. Nu, teiksim, man pašam arī ir uzņēmums, jā, un nu, neliels funkcionējošs, jā. Nu, ko, teiksim, gribētos no, būt gribējies no domas, jā. Es dzīvoju, teiksim, nomalē, līdz manīm iet pašvaldības ceļš. Uz šī ceļa 20 gadu laikā, teiksim, nav nobērta neviena grāns krava. Tāpat laikā šogad, piemēram, un iepriekšu reizi ceļu ziemā greiderējot, nekvalitatīvu greiderēt, vispirms tika nostumta viena mala grāns, tad otra, jā. Nepārvaldes vadītājs, nu, nereiz nav atbraucis paskatīties, jā, kā tur izskatās. Nu, tas tā diezgan... Diezgan tātad pirmkārt jāsakārto ceļi. Katru gadu kļūs sliktāks. Faktiski no domes uzņēmējiem būtu nepieciešams uzturēt kārtībā infrastruktūru. Nu, teiksim, par uzņēmēju padomi, jā. Faktiski ļoti veiksmīgi šāda padoma darbojas Aizkrauklē, kur uzņēmēji... Paldies, vienotam novadam lūdzu. Jā, es arī uzskatu, ka pirmkārt ir pašvaldībā ir jāsakārto ceļi, tad arī tā uzņēmējdarbība pilnveidosies un infrastruktūra ar vienlaicīgi, jo kā tagad Aknīste arī notiks ielas rekonstrukcija, pirms tam paredzēts arī sakārtot ūdensvadu kanalizāciju. Un runājot par uzņēmējdarbības padomi, tiešām es ar piekrītu un arī attīstības plānā tas ir jau tiek ierakstīts, ka tāda ir jāizveido, kur ietilptu gan pašvaldību, gan dažādu nozaru speciālistu uzņēmēji, lauku cilvēki. No visa novada teritorijas un tad apzinātu tās problēmas. Un arī vairāk ir jāstrādā, kā jau es iepriekš teicu, ar jauniešiem, un, lai viņi iepazītos tieši ar nu, tām profesijām, kas laukos ir nepieciešamas. Jo varbūt tiešām tad izvēlētos, jo, kā zināms, ir zemnieku saimniecības, kur nav problēmas ir atrast traktoristu, metinātāju, virpotāju, un līdz ar to arī rastos darba vietas. Cik reāli ir sakārtot šos te pievadceļus līdz uzņēmumiem, jo kā atzīst 20 gadus nekas netiek darīts, ja tiek darīts ir nekvalitatīvi? Es varbūt Andri nedaudz nepiekritīšu šīnī jomā. Šie 4 gadi tiešām, ja saistībā iet runa pa Gārseni. Gārsenē šie ceļi, es uzskatu, varbūt nav Aknīstes novadā nekur, tādā stāvoklī, kā ir Gārsenē. Saistībā pa to ceļu, kur Andris pieminēja, šo ceļu arī remontēja tad, kad arī viņš bija Gārsenes pagasta deputāts. Un zinu, ka iepriekšējie gadi viņš bija viens no tiem, kurš vislielāko uzmanību pievērsa ceļiem. Tātad, es nevaru pateikt, ka vai ir kas piebilstams? Pilnīgi piekrītu, teiksim, es biju Gārsenes pagasta deputāts, jā. Bija, teiksim, tā apvienošanās nauda, mēs trešo daļu naudas iztērējām infrastruktūras uzlabošanai ceļiem, jā, tieši. Saremontējām faktiski trešo daļu perfekti ceļus. Es runāju tieši par šiem 4 gadiem, jā. Bet vienot novada izaugsmē jūs savā programmā arī rakstat, ka ceļa fonda darbības ir nepieciešama ceļa fonda darbības pilnveidošana.
un kad pieejamo līdzekļu efektīva izmantošana šobrīd, tad līdzekļi netiek efektīvi izmantoti. Piekrītu. Es pilnīgi piekrītu. Gārsene nav vienīgā vieta, kur ir jāsakārtot ceļi. Lielākā problēma ar ceļiem, es saku, tā ir aknīste. Aknīstes pilsēta. Tur ir katastrofāli ceļi. Un tieši šī jomā vairāk... Bet kā jāpilnveido šī ceļu fonda darbība? Lielākā problēma, es saskatu tur, kad nav profesionāla darbinieka. Kad šo darbu dara? Kā jums šķiet? Vispār lielākā problēma ceļiem ir nu, trūkst naudas. Jā. Ja, teiksim, mēs runājam par to pašu skolu reformu, kaut ko, teiksim, tur daudz neietaupīsim, teiksim, tūkstoti. Jā. Komunālā saimniecības arī reforma, es vēl tur līdz cipariem netiku. Faktiski, te mēs varam vismaz kaut kādu sīkumu dabūt un ko varētu ieguldīt infrastruktūrā. Tāpēc jau tās reformas nepieciešamas, nevis tāpēc, ka kādam viņas patīk vai kādam nepatīk. Kā jums šķiet? Es par ceļiem arī piekrītu, ka galvenā problēma ir naudas trūkums, jo cik nauda atļauj, katrā pagastā ceļi tiek laboti, gan uzvesta grants, gan planēti, gan ziemā tīrīti, un par cik aknīstē tieši ir kā pilsētiņa un ir ielas, tās vienkārši nepietiek naudas, lai sakārtotu. Par attīstītu novadu jūs savā programmā rakstat, ka pašvaldības mežam jābūt ne tikai malkas ieguves vietē, bet jādod papildus ienākumu budžetā. Kā jūs to domājat? Jā, teiksim, Gārsenes pagasta padomē īpašumā ir 80, nu, bijušā Gārsenes pagasta padomē, tas atrodas tagadējā atgrīstinot Gārsenes pagasta teritorija, ir 80 hektāru mežu. Pirms 4 gadiem, jā, mēs taisījām izsoles paši, izstrādājām mežu, teiksim, malka aizgāja apkurei, atlikušo visu izsolē pārdevām. Nu, materiāls, jā. Pašlaik šī situācija tāda ir, kad mēs vienkārši uz mežu braucam pēc malkas. Nešķirojot, jā, ko mēs, teiksim, nu, varbūt man mēģinās kaut ko oponēt, jā, bet, teiksim, nu, mežstrādātāji zina, ka, teiksim, ja hektāra liela, teiksim, cirsma, tad pēc sortimenta, nu, maksimums tur 50% malka sanāk, jā. Mēs to visu sakurinām. Tas nav racionāli, jā, un te ir vēl viena vieta, kur mēs varētu dabūt naudu infrastruktūrai. Un tas šo 4 gadu laikā ir vienkārši, nu, neracionāli iztērēts. Vai jūs piekrītat, ka pašvaldības mežs varētu būt kā papildus ienākuma avots? Noteikti varētu būt, jā. Kāpēc tas netiek šobrīd izmantots? Vienkārši tam nav pievērsta uzmanība. Kāpēc? Neviens nav nācis ar tādu iniciatīvu? Nē, nu, sākumā te kādu gadu darījām to, bet, nu, tad ir... apstājies. Es nepiekrītu par to, ka mūsu meži netiek racionāli izmantoti. Tika izsolē pārdota cirsma, un par daļu šīs cirsmas naudiņas tika iegādāta Gārsenes pārvaldei automašīna. Un es vēl varu nedaudz pieminēšu vēl vienu lietu. Kas notika kādreiz? Ar tiem mežiem, kurus pārdeva izsolēs, un varbūt ne tikai, ka pārdeva. Liela, kādreiz bija Gārsenes pagastā, liela problēma ir tā pašiem, ka izstrādāja savus mežus. Tad bija tā, ka to mežu izstrādāja ziemā, pavasara, teiksim, slikto lieku apstākļu dēļ, tika slēgti ceļi ciet, tā koksne stāvēja, gaidīja izsoli, kad viņa tiks pārdota, un līdz pārdošanas laikam tā koksne vairs nebija. Tad jūs saprāt, meži tiek pienācīgi apsaimniekot, un tā tam būtu arī jāturpinās pilnīgi, nākamo 4 gadu pilnīgi, laikā? Pilnīgi. Es ļoti smalki zinu, par ko Vanaga kungs tagad runājā, un varu pateikt, ka ne reizi mēs, teiksim, izsoli nesenāca rīkot tajā periodā, kad, nu, periodiskais senu kritums ir, jā, tirgu. Tas ir aprīli. Mēs izstrādājām, teiksim, līdz janvārim. Bija, teiksim, rīkotas divas izsoles, vienā, teiksim, neviens nepieteicās. Tā bija, teiksim, kaut kad janvāra beigās, un nākošā bija februāra beigās aptuveni. Nereiz nebija tā, kad plānošanas dēļ mēs kaut ko būtu zaudējuši. Un nebija tā, ka nereiz nestāvēja koki, ceļa malā, teiksim, līdz nākošai sezonai.
Pāriesim pie nākamā jautājuma par kapličas izveidošanu Aknīstē. Iedzīvotāji atzina, ka ir nepieciešama šī kapliča, un arī apvienības vienotā novada izaugsmēji programmā ir rakstīts, ka nu, nepieciešama šī kapliča, un jūs šo te kapliču uzcelsiet. Un iedzīvotājs jautā, šis ir ļoti sasāpējis jautājums, ko nav spējuši atrisināt jau daudzus gadus, kā jūs esat to plānojis paveikt? Jā, par šo jautājumu mēs daudz diskutējām un ir vairākas idejas. Viena no idejām ir, vai tad tiešām nevar būt tā, ka nevaram mēs kapličas izveidošanai kaut kur, nu, citi novadi var izveidot projektus, mēs nevaram. Tas būtu viena lieta. Otra lieta ir piesaistīt uzņēmējus. Tomēr mums ir tādi lieli uzņēmumi, kā Nortorfs, varbūt arī vēl arī mežstrādes uzņēmumi, arī ziedojumi. Trešā lieta, nedaudz skatīties vairāk par naudas neracionālu izmantošanu novadā un arī to naudu atlicināt tieši šim mērķim. Es uzskatu, kad mēs 4 gadu laikā, ja tiešām mēs tiksim vadīt, kapliča būs. Paldies, ko pārējo domā, vai kapliča 4 gadu laikā tas ir reāli un ir nepieciešams? Principā tas varētu būt domē, viens no nākamajā domē, viens no tiem jautājumiem, ko varētu izvirzīt par prioritāro jā un atrastam naudu. Es zinu, ka pašlaik ir kapličas projekts, jā, viņš ir dārgs un neracionāls, nu, tai jābūt lētai, skaistai, varbūt ēkai, jā, nevis kaut kam. Milzīgi. Atrast līdzekļus no budžeta līdzekļiem vai, kā minēja, ziedojumi, tie varētu būt? Es nezinu, vai, teiksim, kaut kādu fondu naudu varēs kapličai izmantot, es domāju, visdrīzāk tie būs budžeta līdzekļi. Kas attiecas uz ziedojumiem uzņēmumu, nu var, protams, lūgt, bet nu, īstenībā viņi tāpatās maksā ļoti daudz nodokļus. Un... Tā kā pie uzņēmējiem nevajadzētu vērsties, vajadzētu domāt par šajā? Varbūt vērsties var, bet vai tas ir pareizi, es nezinu. Kāpēc tas kapličas jautājums ir tik ļoti sasāpējis vairākas domas sasaukumi solījuši? Aknīste ir liela, jāsaka, apdzīvota vieta, kur cilvēkiem tiešām tāda iespēja nav, jo gan Asarē, gan Gārsenē ir tādas vietas, un es domāju, arī tas ir reāli izdarāms darbs, jo ir jau, kā arī Andris teica, ir budžeta līdzekļi, jā, nu, kādu darbiņu citu var neizdarīt, un pamazām 4 gadu laikā atlicināt naudu, lai uzbūvētu kapliču. Tas ir reāli. No budžeta līdzekļiem? No budžeta līdzekļiem. Tātad Aknīstieši var būt droši, kad nākamā 4 gadu laikā šis jautājums tiks atrisināts. Ja, protams, nesamazināsies vispār nu, pašvaldības budžets, jo krīze jau arī var darīt savu. Paldies. Nākamais jautājums vienot novada izaugsmē savā programmā raksta, ka pakāpeniska brīvpusdiena nodrošināšana 1. līdz 6. klašu skolēniem. Savukārt vienoti novadam, kad skolēni, kuri tiek nodrošināti ar daļēju brīvpusdienu, šīs te brīvpusdienas novada skolās, tātad daļēji vai 1. 6. klases tās varētu būt vai kāds cits modelis? Nu, mums šogad ir nolemts, ka brīvpusdienas piešķir no valsts 1. 2. Klasē un 3. 4. Mēs pašvaldībā sedzam 50%. Un mēs savā programmā paredzējām, ka ar katru nākamo gadu varētu pa vienai klasītē nākt klāt, nu, kaut vai tie 50%, lai būtu bērni, nu, skolniekiem atvieglojums. Jūs tad 1. 6. Jā, es uzskatu, ka var to naudiņu atlicināt, ka var tomēr šim 1. 6. Klasītei būt brīvpusdienas. Kā jums šķiet? Teiksim, mēs arī savā programmā nemēģinājām teiksim, pieskārties īpaši daudz tādām lietām, kur ir klāt nāk kādas izmaksas. Jā. Principā nopietni par to var runāt, tad ja es iepazinis novada budžetu un izvērtējis visu. Jā. Mums, teiksim, viena lieta ir, kas saistīta ar naudas līdzekļiem, tas ir bērnu pabalsti dzimšanas. Bet tas arī ir ļoti diskutējams jautājums, jā.
plaši diezgan. Jūs savā programmā savukārt rakstat, kad ierobežosiet mūžīgo strādāt negribošā individu pabalstu saņemšanas iespējas. Kādā veidā? Pirmkārt, tas ir nu, tāds diezgan nepopulāra lieta, jā, ko mēs ierakstījām, bet mēs izdomājam, ka to vajag rakstīt, jo liela daļa vēlētāji ir tieši šie mūžīgie bezdarbnieki. Jā. Kā to var ierobežot? Nu, tikai likuma ietvaros, protams, jā, piedāvājot pēc iespējas vairāk šiem cilvēkiem, kas pašvaldībā strādāt, jā, viņi neatnāk uz darbu, viņi ir alkohola reibumā, viņi darba laikā dzer, momentā palaid, 3 mēneši var nemaksāt pabalstu. Teiksim, arī tādā gadījumā, ja viņi atsakās strādāt. Nu, kā jums šķiet, vai... Tas, manuprāt, ir realizējums. Pārējie, vai ir jāierobežo šo te pabalstu saņēmēju skaits tie, kas varbūt nevēl strādāt? Jā, jo tas nu, tiešām ir no pašvaldības iedzīvotājiem pārmetumi, kāpēc nauda tiek neliederīgi izlietota tieši pabalstu izmaksai. Jo, ja ir kādi smagi saslimšanas gadījumi, tad, protams, tas ir jāatbalsta, bet, nu, tādi, kā šim brīdim daļa iedzīvotāji izmanto neliederīgi, noteikti pie tā vajadzētu strādāt. Šī ir arī vēl viena lieta, kur mēs varam arī kaut kādu, teiksim, nelielu summu, kaut to ietaupīt un novirzīt kaut kur citur. Jo, nu, es domāju, arī nodokļu maksātāji uzņēmēji nav īsti apmierināti ar to, kad viņa nodokļa nauda tiek, nu, izdzerta vienkārši, nodzerta. Jūs piekrītat? Es it kā piekrītu, ja, bet ir vēl viena lieta, kas ir ļoti ar šiem cilvēkiem. Varbūt arī nedaudz ir jāuzņemās vaina arī mums pašiem. Mēs lielāko daļu noveļam vainas tik uz viņiem. Labi, viņi dzer, viņi neiet darbā, viņi to... Bet redzēt, kas ir, tad, kad arī viņš nāk darbā, viņam netiek pievērsta nekāda uzmanība. Viņi ir tā, kad viņi atnāk uz darbu tikai tai dienai, novilkt to dienu. Mums ir vajadzīgi stingrāki, jāpievēršas stingrāk, lai viņi izpilda savu darbu. Kāpēc tas šobrīd netiek darīts, jo jūs arī pārstāvat domu, jūs esat deputāts, jums bija tāda iespēja, tādu iniciatīvu runāt ar pārējiem deputātiem? Ir runāts. Neklausās? Bet, nu, diemžēl. Mums ir arī atsūtīts iedzīvotāju jautājums, un pirmais ir Andrim Zībergam. Jūs sarunās ar iedzīvotājiem gan Aknīstes novada informatīvajā izdevumā Aknīstes novada vēstis sevi vairāk kārt esat pieteicis kā Gārstenes pagasta patriotu. Kādēļ veidojot savu sarakstu, jūs neesat iekļāvis nevienu Gārstenes pagasta iedzīvotāju, kaut sarakstā palikušas neizpildītas 4 vietas. Kāpēc tā? Pirmkārt, es uzskatu, tas ir ļoti nepareizi. Veidot sarakstus tik mazā novadā pēc kaut kādas teritorijas principiem, pēc, teiksim, darba vietas principiem. Jā, mums, teiksim, ir Asaris saraksts, mums ir skolas saraksts. Jā. Es izvēlējamies veidot sarakstu, savācot domu biedrus. Un cilvēkus, kas, teiksim, ir arī savu novada patrioti, jā, īstenībā, Es Gārsenē piedāvāju dažiem cilvēkiem, un viņiem bija ļoti spēcīga motivācija, kāpēc, un es viņiem arī pilnīgi piekrītu, jā, kāpēc viņi nestartē. Teiksim, vienam bija, viens ir uzņēmējs, jā, viņš teica, man ir ļoti daudz darba, un viņš nevarēs veltīt domēji. Nu, nevarēs kvalitātīgi strādāt. Tāpēc nav neviena iedzīvotāja no Gārsenes. Vēl viens atbildēja, ka viņam pietrūkst zināšana, un tas ir... Paldies. Līdzīgs jautājums ir arī apvienībai vienotam novadam. Spriežot pēc jūsu apvienības nosaukuma, jūs esat par vienotu un nesadalītu novadu. Taču arī jūsu sarakstā nav iekļauts neviens Gārsenes pagasta iedzīvotājs. Iesūtīja jautājumu iedzīvotājs. Arī tika uzrunāti Gārsenes pagasta iedzīvotāji, bet nu, ja ir jau aizgājis uz citu sarakstu, jāsaka tā, tad vienkārši nu, uzrunātie nepiekrita. Nepiekrīt, tāpēc nav. Jā. Tie vispār ir nu, nepareizi sarakstu veidošanas kritērija, teritoriālais princips. Un, principā tur vajag būt domu biedriem. Un kas teiksim, šo programmu ievēlēšanas gadījumā ir spējīgi realizēt, neatkarīgi no tā, kuru no sarakstu ievēl. Beidzamais jautājums. Kurš jūsuprāt ir piemērots pēc pašvaldību vēlēšanām pārstāvēt Aknīstes novada domi kā vadītājs? Lūdzu, vienotam novadam. Es domāju, to rādīs vēlēšanas, jo pirmkārt kādi deputāti vispār tiks
ievēlēti, un tad nu, no to vidus arī izvēlēsies priekšsēdētājs. No jūsu sarakstā ir tāds cilvēks? Domāju, ka ir. Nenosauksiet? Nenosaukšu, jo nezinām, kas tiks ievēlēti vispār deputātos. Paldies par attīstītu novadu. Nu, viss ir atkarīgs no vēlēšanu rezultātiem. Tas būtu vienkārši nenopietni tagad runāt vēl par tādām lietām, kas attiec uz to, vai kāds būtu spējīgs no mūsu sarakstā iet par domas priekšsēdētāju. Es domāju, nu, vismaz trīs cilvēki. Jūs pats esat to skaitā? Es domāju, ka jā. Paldies, lūdzu. Jāatbild ātri un konkrēti. Viss ir vēlētāju rokās. Es uzskatu tā, jābūt būtu pēc tāda principa, kad kurā sarakstā šiem cilvēciņiem kandidātiem ir lielākais balsu skaits, šim cilvēkam arī būtu jābūt novadomes priekšnieks. Paldies, teikšu deputātu kandidātiem par to, ka viesojāties pie mums. Paldies arī jums, skatītāji, ka skatījāties uz tikšanos.